prie au pied. Tikai viņa aiz, nu, šodien 17. Marts. Visi balti. Domāju, tas sniegs, kas visā Latvijā vakar valdīja, arī atnāca līdz Liepājai. Es tikai, nu, gribēju nufilmēt krauklis vārns, kas ir pie tā tur mazā. Mazā kociņa, mazā, kurā man ir speķis, pēdējais gabaliņš stāv. Tikai aizlidoju, bet nu, varbūt tie kraukļi, kas ciet, kas vārnas, kraukļi. Varbūt viņi atkal nāks. Nē, vēk nebūs projām. Viņi te veseli pārsbēja.